1997. Gada labākais deju mūzikas albums. Rezultātu paziņošanai vārds tiek dots Radio Super FM prezidentam Uģim Polim. Sveiki, labvakar! 90. Gadu sākumā, jāpietupjās, 90. Gadu sākumā, kad dzim tas, ko šodien sauc par deju mūzikas bumu, es kopā ar pāris tūkstošiem mūzikas biznesa ekspertu biju Amsterdamā, un cits starpā mēs tur spriedām arī par to, kāda lai apraksta jēdzienu deju mūzika. Un ziniet, pēc pāris stundu debatēm mēs nonācām pie secinājuma, ka deju mūzika tā ir jebkura mūzika, pie kuras cilvēkiem patīk dejot. Un tiešām, jūs paskatīsieties atpakaļ mūzikas vēsturē, tad redzēsiet, ka tādas deju mūzikas vispār nav. Bet jūs pamanīsiet, ka visos laikos cilvēkiem ir vislabāk paticis dejot pie tās mūzikas, kas ir tā laika modes mūzika. Pagājušā gadsimtā valsis, 30. Gados foxtrots, 50. Rock'n'rolls, tad 70. Disko un tagad 90. Tie mūzikas stili mainās katru gadu. Un tāpēc, manuprāt, tapt nominētam kategorijā deju mūzika nozīmē tapt atzīstam par modernu, par laikmetīgu. Un pievērsiet uzmanību pieciem pagājušā gada labākajiem deju mūzikas albumiem. Latvijas ierakstu kompāniju Gada balva. Labākā deju albuma kandidāti Eva ar albumu Eva. Bingo! Albums lai noteikti tā. Tranzīts albums nevar būt balts. Mikseri – albums Esi reāls. Fragments plus – albums Mēs esam draugi. Un Eldorado albums numur 1. Latvijas ierakstu kompāniju Gada balva. Kaut kādu rosību zālē vajadzētu, ne? Kas jums patika vislabāk? Un tā, aizvadītā gada, modernākais no modernākajiem, labākais gada deju albums, Mikseri, esi reāls! Mikseri, lūdzu, skatuves! Raitā solī, Mikseri! Godātā publika, sveicam Mikserus! Arī, manuprāt, grupa, kas reāli pretendē uz atzīšanu ne tikai Latvijā. Grūti kaut ko tagad ir pateikt uzreiz, bet katrā gadījumā mēs pārsteigti esam bez gala. Un liels paldies tiem visiem, kas bija kopā ar mums, kas palīdzēja mums. Ko lai vēl saka? Cool! Mēs jūs mīlām!